Hei, nu sveiki, nu! Kas tā tipa aparāta? Slavenais Audi Quattro, 1.9 pumpadūzes ar manuālo kārbu. Iet slīp tādu dienu. Nu, iet vēl mācāt viņu braukt. Pirmā ziema Quattro. Kādas modifikācijas tu jums uztaisīs? Var pastīties aizmugurē. Veit redakšanas. Jep. Viņš bišķi nometis saru. Kādas šodienas ekspektācijas mērķi? Nenošķilties. Mēģināt neiebraukt kādā grāvī trasē. Nu, ka viņš neuztaisīt to kāds stulps sūts. Tā ir brauks virsū. Sporta autosporta problēmas. Pamēģina galvu priekšu. Kāpēc es braucu uz trasi, nevis braucu uz ceļa? Es kādu laiku esmu arī novizinājies par visādiem dopiem vairākas ziemas. Īstenībā baigi dārgi sanāk tas prieks. Nu, daudz varbūt nepiekritīs un teiks, ka nē, tu mīkstēs, bla, bla, bla. Realitāte ir tā, ka iedomājies, ja tu brauc pamēģis to satacību, ieliecies kaut kur. No, ir čakars, es tam jāmeklē, traktors 3 naktī. Otrs ir tas, ka drošība ieliecies grāvī. Grāvī visādi koki to mašīnu uzmet uz jumta, izdarās koks cauri kaut kur. Nu, varbūt letāls sekas, vai ne? Piekritīs, tā ir. Rasītē ir atkal bonus tāds, ka tu aizbrauc, vienkārši var iet full send. Nu, cik vien tev ir viekšās, cik vien tas auto velk. Ja arī kaut kur piemauks, tev atbrauks līdz džips un izbrauks. Prasīt uz visu dienu ir 10 eiro, plus degviela. Nu labi, būs piekabe, bet tas pavisam noteikti, man liekas, bišķi lētāk. Nē, kā pirkt vinterbīteri, tādi ņemt labot viņu, cik maksā 800 eiro par miskasti, plus ceļa nodoklis gan jau būs jāsamaksā, plus skati jāiziet. Štuka, rupi reiķinot additional costs, sodiņš klāt, kaut kā tur pat trīnīcēm, plus vēl tie punkti klāt ir atkal trasītē, dar ko gribi. Atbraukuši uz trasi. Reinis gatavojās braukt no traļa. Kas tev par problēmām? Pagaidām vēl nav problēmu, bet tas ir pagaidām. Kā mums teica, tad šis ir drošas braukšanas laukums. Mācīsimies, kā pareizi izvairīties no problēmām ziemā. Esam atbraukuši uz Krimūnu autotrasi, norobežot teritoriju, kur var droši pagāzēt pa laukumu. Taisīsim sūdus trasē, nevis zielas. Tev vēl blēm, tā pati problēma. Nē, es pirms tam braucu filmpiedziņām. Praktiski jāmācās no jauna. Varbūt gluži tik traki nav, bet uz to pusi, teiksim. Vai kaut kas grab? Jā, jābūt. Sporta mašīna. Ar apsildāmiem rekāro beņķiem. Katrā ziņā viena lieta, ko es iemācījies no Quattras, tas brīdis, kad tu jūties, ka tu jau esi tā kā pārmeties gandrīz. Iespējams, tu vēl neesi pārmeties, jādod tikai pibarā. Tas normāls slidojums izskatās. Šitā visi ir tava slieda, ne? Jā. Biksīts nav slapis. Ja šitais būtu noticis uz ceļa, man bikses būtu slapis. Kaut gan īstenībā vienu brīdi uz to malu skatījos, un es domāju, būs labi. Jākārši tālāk. Laikam vajag apstāties. Tev, man liekas, bez šeit nervos. sagājis. Nu, atkārtējumu. Lūdzu. Noslēpu. Tu jau esi uzkarsis? Es esmu uzkarsis. Šodien tā bišķi savādāk nekā tajā iepriekšējā dienā, ka bijām. Tagad bišķi vairāk smiltiņu un attiecīgi saķera bišķi lielāka. Pirms tam atrešo diezgan brīvu gādi, tagad jau viņš jāpamoka. Vēl bišķi nav piešauties pie tās kvātras, ka jādod pilnu rukšu, bet visu laiku. Varētu būt arī trakāk. Es uz neviens grāvs vēl nav nosacīti. Ir jau pirmie demiķi, tā kā mašīnai. Nu, nav nekas traks, bet rokas bremzes vairāk nav. Aizgāju pa tukšo. Rokas bremzi pameta čatu. O, lokas atkal saplīsi. Sekojot priekšā viens noslāp un tad apstājās. Izskatās grošas braukšanas čaiskāra. Es teiktu, ka šis pasākums ir diezgan cool patiesībā. Paprasīsim Reinim, kāpēc tev tik dārgs bīters? Jiem remonts bija dārgs, tāpēc viņš kļūpa pa bīteri. Auģikos nav baigērti izkāpt ārā. Nu jā, te nu pēc pirmās dienas trasē sapratām, ka mums tomēr nepietika vizināties. Un ja jau šis ir mūsu bīters, tad te pienāks arī vēl vairāk padīrāt šo rekāro salonu papildu masas samazināšanai nākošajai dienai trasē. Hello! Diena numur 2. Dosimies meklēt citus slīpēšanas apvāršņus. Labrīt! O, labrīt! Muti pilni, nevar runāt. Kaut kādi kadri jau ir, bet nu... Es kā gribās tā jums vairāk pastīties. Lielais paldies laikam atkal ozolnieku piekabēm, jo viņi laikam iedeva pēdējo piekabu, kas viņam bija, jo pat cik ir atkusnes solāms, ka laikam visi sportisti baigs sarosījušies un visi grib vēl pagāsties tajās brīvdienās. Dosimies piefilmēt trakākus braucējus. Nu, mēs esam atbraukoši. Šī ir trasa. Vēl kā ir nebūtu ķieģelī. Baigi dīvaini skatīties, kāds cits reizē ķieģeli. Visu laiku. Nu, tā laikam nav jādara, jo tu mašīnu laiku sāk strādēt. Nevajag mīst fiksīties. Kā tur bija tas likums? Ja tu līdi ar pakaļpieciņu, tad tev vajag piebremzēt, jā? Un iztaisnosies. Nu, ķipa jā, lai gāzi vaļā. Ar priekšpieciņu tev vajag kad ručkā, un ar pilnpieciņu tev vajag mest krustu. Jep, vajag lūpies. Laksti, laksti, laksti. Redz, šitā nekad nevajag darīt. Bet mēs pamēģināsim, kā tas ir, lai jums tas nebūtu jādara. Edgars Pēlons, operators, Greg, izdarīsim tā, lai takšs neizlido ārā, kā nekā. Drošība pirmajā vietā. Nē, tagad takšs neizlidos. Nu, te ir pie kā pieturēties. Brē. Nu, davai. Kā tur bīts teksts? Jā, tur es nebīts, jā. Lai gan bīšķi vērpēc, ne? Man te tāds foršs putenis. Jā, nu kā jūtās? Es neko nejūtu. Ok, šai jūtīs. O! Dabūju sniegu par sevi. Sēdēs pakaļējā tilta. Nu, es pats esmu sēdējis pakaļšniekā. Šādā. Šādā. Nu, labi, es dirsīšas arī šādās izpriecās. Esmu sēdējis pakaļšniekā. Tā sajūta pavisam savādāk. Jā, tā sajūta pavisam savādāk, kad sēdējis pakaļējā tilta. Nu, tev liekas, ka tā mašīna vairāk sāniem iet nekā, nu, nekā pie šoferi beķīs sēžot. Šitā filmēt ar divām kamerām ielaicīgi ir bišķi pagrūti slīpējot. Edgar, tev viss labi? Jā! Tev sāko divi Volvo. Tagad mēs būsim kā čais mašīna. Sēžos noturēties! Paldies par sniegu! Full send! Full send! Ej, tu d***s kā sāp! Nu tātad, kur mēs šito visu darām, viena trasīta bija Krimūnās, kontakts noteikti atstāsim apakšā zem video, un otra trasīta bija pie Jankas tepatās Jelgavas pusē, cenās, un, nu, jā, šeit viņu var atrast. Droši zvaniet, ja ir vēlēšanās atbraukt, pavizināties pašiem uz trasīti šito. Nu, varbūt nevajag viņam zvanīt tur 4 no rīta, bet, nu, darba laikā teiksim, ka viņam droši var zvanīt arī brīvdienās. Esi dzīves pēc brauciena. Nu jā, apmēram tādā viņš tādā ātrumā braucām. Kā bija? Pēdējā apļa bija tāda diezgan būs vai nebūs. Tagad jūs esat redzējuši, kā aptuveni lietas notiek Jelgavas pusē. Un ja arī tev pēc šī vloga uzrodas vēlme atklāt savus robežas trasē, tad tagad zinās, kur to ir iespējams noskaidrot. Bet tagad mēs parādīsim vēl 2 ļoti interesantas trases, kas arī ir pieejams tepat šajā pašā lokācijā, ja nu vairāk esi bezceļa cienītājs vai gribi vairāk līkums kādā mežainākā apvidū. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Es aiz kameru un turies. Davai. Ko, centīsimies izdzīvot uz tie trasē, ja? Nevar. Nē? Nu ko, mēs tikko bijām aizbraukuši arī uz otru trasīti, kas te padās blakus šai pirmajai, kur mēs principā visu dienu gāžam, un ir pieejama arī otra trasīte, tā kā principā vienā vietā ir divas ziemas trasītes. Šī uz lauka ir vairāk tādam, nu, lielākam ātrumam, tā mazā, nu jā, mazākam ātrumam. Bet atraktīvāk. Vakar, pieņemsim, bija puikas brauca ar žurkām. Viņa teica, ka viņam labāk patīk tā, tāpēc, ka viņa atraktīvāk ir. Nu jā. Kaut kāda 80, tas laikam ir tieši priekš manīm slēnais šķērētājs. Nu tagad mēs sākam braukt off-road. Tagad ir vienkārši, kad pēdas ir iebraucis, var redzēt, jā, teiksim. Tad zinu, ko gaidīt, kad tev iebrauc. Nu jā. Tā kā mēs tur brauc pirmo reizi, kad vispār pēdas nekāds nebija. Vīri bļāvi, kur tu brauc? Jē, b***! Nē, tu kā jābrauc, savādāk tur paliek. Tagad jābrauc. Tagad tev vēl slāps no līdz. Šots, jā. Kur? Nē, brauc lejā. Jā, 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 es atcerējos, kā tas bija, b***. Kā nu? Saka tajās vēders? Ā, un tev? Bišķi ir tas moments, ka nu šis redz tikai to, ka zem ir priekšā. Nu, šitā. Jā, tas kalns jau vispār bomba. Nu, jā, redzi, es visu laiku Tomasam saku, es draudzes mīļais, davai, daram, lai cilvēkam ir interesanti, lai pāraujās viss ģimenes, jā, teiksim. Ir tur, ir tās bērnu trasīte, vēl tur lejā ir, bet. Un bērnu laukums, te ir kroks taisīsies, bet peldēties dāmām, arī, kad bērnu kalniņš jābūt, jā? Jā. Jā, tēti, bet tikai neviens neatbrauc, neviens no tētiem neatbrauc nopļaut kalniņu. Redziet, kur te ir tāds, no kalna kā nāc, lai arī, kur virāži bērni, redzi, ragavā uztaisīti, jā? Kā nāc tur, tad ir otra tur, no tās tur mazākiem bērniem, kas baidās no augstu. Tad arī, kur te terasīti pūziet augšā, un te vēl viens nobrauciens bērniem ar ragavām. Jūs varat izdarīt secinājumus, kur trāsa ir interesantāka. Šeit mums ir veselas 3. Iepriekšējā dienā, kur mēs bijām, nu, tur ir atkal tāds vairāk trasīgāks. Es iesaku jums izmēģināt visas. Nesaprot reāli Audi cilvēkus. Ir pusgrāds, vai ne? Tur pa pusgrādu regulēt. What the fuck? Es nejūtu atšķirības. 20–24 grādiem pa lielāk. Vai te pusgrādu. Vārds pretstāti. Tāpēc es sāku laikam piešauties pēc tas klāčus. Es pateikšu, ka tev sanāk, jā, un ka tu paliec arvien labāks, tad tu līdz nopļausies kaut kur pamatīgi. Jā, tā nopietni. Viens līkums, otrs līkums, paksti. Es taču teicu, ka nevaru slavēt. Bet sports sāk prot labāk. Ā, nu jā, tā jau pēc ziņa, ne? Tas bija gan izgrāts. Tu nevar iedomāties, cik es ļoti domāju, ka to līdz būs d***ā. Es jūtu, ka vienā brīdī nebūs īsti labi. Nu, tu sadzēsās laicīgi pirms līkuma. Jauna diena, jauns iemies. Gandrīz. Kā lai iet. Atkal viss šeit. Atkal pulcina vaļā pa tiem lakstiem. Šajā brīdī beigsies cauri radies. Jā, jā, tev ir 5 minūtes apakaļ teica, es jau sāku piešauties, tev ir klātras. Un tā tāds notika viss. Viss sūd sākās. Viss notiek. Nē, jābrauc mājās. Šitais izstāsts pēc mājām. Jā. Paldies visiem, kas skatījās. Noteikti piesako, uzspēd laiku, ierakst kādu foršu komentāru. Braucam uz trasēm vizināties, ja tā ir drošāk gan priekš tevis, gan priekš visiem pārējiem. Tā kā līdz nākamajam video tikšanos. Un tiekamies trasē.